Nokļūšana līdz pozīcijām ir sarežģīta un dubļaina. Mūsu auto tomēr izrokas caur pielijušo ar pērno zāli aizaugušo lauku. Jāuzmanās no šāviņu izrautām bedrēm. Uzmanīgi, bedre. Normāla bedre. Šāviņa izrauta bedre. Šāviņa bedre? Jā. Mēdz atlidot? Jā, bijis trieciens. Cerēsim atpakaļ arī skārpīsimies. Tad kājām pa dziļām dubļu risām, ko atstājusi smagā militārā tehnika. Tā nokļūftam artilērijas pozīcijās, kas strādā Avģīvkas virzienā. Te uzdevums vērst triecienus pret uzbrūkošo ienaidnieku. Smagajās kaujās pie netālu esošās Avģīvkas Ukrainai jāizmanto visi iespējamie resursi. Tomēr to trūkuma, kā lādiņu un šāviņu trūkuma dēļ, šādi šaujamieroči bieži klusē. Haubicas komandieris ir Roftislavs. Viņš atzīst, ka munīcijas taupīšanas dēļ darbi ir krietni mazāk nekā viņa vienībai gribētos. Arī todien. Ja piegādes vēl kritīsies, būs vēl grūtāk. Būs ļoti smagi. Es pat nezinu, kā to pateikt. Bez biezākiem vārdiem noteikti nē. Piecu karavīru vienība dzīvo šaurā blindāžā. Viņiem par biedriem arī vairāki kaķi. Tie arī lielisks palīgs praktiski. Mums te tādu pieldzi jau vairāk kaķu nekā peļu. Jurijs kopā ar vienību Krievijas iebrukuma pirmajā gadā cīnījās Hersonas apgabala frontē. Atšķirība ne tikai, ka Donbasā ļoti smaga un ziemā lipīgi dubļaina grunts, bet Hersonā smilšaina. Būtiski mainījies arī munīcijas nodrošinājums. Toreiz varējām izšaut kādus 100 šāviņus dienā, tagad daudz mazāk. Bet ne tikai no šāviņiem atkarīga Krievijas izdzīšana no mūsu teritorijas, arī no cilvēku daudzuma, profesionalitātes, taktikas ir daudz faktoru, bet pirmajā vietā, protams, ieroči. Pirms kara Jurijs studēja par agronomu, jomā arī strādāja, bet armijā iestājās iebrukuma otrajā dienā. Jautāts par mobilizāciju, viņš atzīst, papildu spēki ir nepieciešami. Protams, vajag vairāk, jo vairāk cilvēku, jo labāk darbi sadalās, mazāk slodzes un vieglāk strādāt. Katrā ziņā šiem karavīriem ir skaidrs, ka Ukraina nevar atļauties, kā Krievija uzbrukt ar masu, neņemot vērā zaudējumus. Viņi sagaida uzvaru, bet apzinās, ka priekšā vēl smagas kaujas. Ginza Moliņš, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Donetskas apgabala Ukrainā.